Tātad turpinām ekskursiju pa Jelgavas māju. Tātad šeit mēs redzam jau nedaudz pieklājīgākas telpas, gaišākas. Tātad šeit arī ir skaitītājs. Tā, šis rāda 340. Jā, neapstās arī īstenībā, cik rāda galvenais. Jo galvenais skaitītājs mums ir, ja nemaldos, šis. Kurš uzrāda visu patērēto kopējo enerģiju. Šeit rāda 674. Šis ir kopējais, tie vairāk un mazāk par visu, un tad jau iet atsevišķi sadalās. Tātad vadu gali atstāti. Jā, tur kontakts ir bijis. Nu, un tātad turpinām. Šeit jau šīs ir pieklājīgākas telpas. Hop, gaisma degums. Labi. Nu, te jau pat ir vajadzīgs remonts, bet vairāk tīri kosmētiskais, jo nekā tāda ļoti drūma nav. Viss liek tā smuki skaisti. Logi jāmaina, jebkurā gadījumā. Tur ir, nu, jāizdomā, vismaz kaut kādu pagaidu varianti, bet, nu, vispār viņi būtu jāmaina, jo viņi jau ir diezgan tādā, nu, diezgan ilgi jau nokapojuši. Nu, grīdas normālas. Nu, protams, vajadzētu noslīpēt, pārkrāsot galdi. Nu, galdus mēs varētu dekupēt. Jo, jā, tas izskatījās labāk viņam dekupēt, nu tagad tie pagaidām tā. Tad mēbeles nekādas nav, te vienkārši, un kas mums vēl te ir, krāsants, cilvēks ir kurinājis, teica, ka viss ir normāli, bet labi kurās. Un viņa ir viena krāsants uz abām telpām, šeit ir divas kopējas telpas. Tā, nu jā, gult. Tas tāds pagaidu variants, kamēr darbojamies, kamēr strādājam. Labi, tā. Tad ejam uz nākošo telpu. Šeit arī gaisma ir. Visumā ļoti labi, tikai dažās atsevišķās vietās ir jāpiešpaktavē. Šis tas, ne? Tā nekas nopietnas nav. Tad jau var redzēt, tur ir plaisas. Tas ir tāpēc, ka laikam māja tur ir sēdusies. Bet nu viņas tāds nav nopietnas. Tur ir tā. Krāsens. Kā mēs redzam, ir ļoti labā stāvoklī. Un tā. Nu, šeit gan ir neliela problēma grīdai. Kā mēs redzam, nu nav nekas traks. Nedaudz ielūzis. Iesēdies, vai ne? Nu jā, mājas tas stūris ir iesēdies, un tāpēc šeit ir izveidojies lūzuma punkts, kur grīdi vienkārši ir ielūzus. Labi, tad ejam tālāk, kas mums te ir. Neko pamaņēju, vēl vienu lietu grīda arī, kur tāda. Ja var redzēt, viņa ir tad kā ielūzusi. Jā, ir tālāk. Op, jā, viņa tur ir ielūzusi. Nu jau, nu teiksim, ka baigi, bet baigi. Jau būs uz, jā, kas mums te ir grāmatas, ja? Teiksim, te ir, nu jā, ar grāmatu. Nu, pareizes, grāmatas, zināšanas jāprot izmantot. Ar grāmatu ir atbalstīts skapis. Nu, bet labi. Nu, lūk, un šeit rada logi uz zāru. Tā, nu šeit ir mitrums. Izsūcies. Tātad te būs jādomā, ko darīt. Tas mitrums nav, bet nosalīdzinoši te nav tik trauki. Bet šis tas ir. Nu šeit jau, es domāju, ka nekas nopietnas nav vajadzīgs šeit arī. Un šīs telpas tad izveido tādas kā dzīvojumās telpas vairāk. Tīri tad šīs divas kā dzīvojumās un tad jau
to vienu varbūt kā darbnīcu māksliniecisko, un to trešo, nu, to ceturto īstenībā, kā apmeklētājiem publiski pieejamu, un tur tātad izvietot kaut ko ikdienā, kas ir, nu, tas pats GB Office ar informāciju, kas pieejama ikdienā, plus vēl atsevišķos gadījumos tur var kā masāžas salonu un kā fotostudiju. Tā, nu šeit smagi, kā redzam, mēbeļi nekādu nav. Jā, tā vienkārši ir šādi tādi skapji, un šeit mēs redzam grāmatu plaukti. Šeit ir dzīvojuši ļoti, nu, inteliģents cilvēks, kam patīk grāmatas. Jā. Nu, super. Tātad šeit mēs sāksim darboties. Paldies, pagaidām.